Šodien valsts stendas graudaugu selekcijas institūta lauki bija pilni ar interesentiem no dažādām Latvijas malām. Lai kā sūklīši uzsūkt jaunāko informāciju un samācītos knifus, ko tālāk likt lietā savās saimniecībās. Ja parasti uzarot lauku sarodas putnu bari, tad šodien viņus nomainīja vīri. Sākumā skeptiski pie sevis nodomājot, kurš tad art nemāk, vēlāk vīri ar interesi uzklausīja speciālistu padomus, piemēram, kā regulēt platumus un apārt lauku galus. 30% no ražas veido pareizs sarums. Otrs, kas ir noteikti jāatcerās par miglotājiem, par smidzinātājiem, ka viņiem ir jāsmidzina pietiekoši smalku, viņam jābūt pareizi noregulētam. Kamēr vīri pēta tehniku, dāmas bauda laukus. Dāmām ar patīk skaista tehnika, kura nepieviļ. Brīnumaini bija tie sējumi, kvieši. Prieks, kad stende tomēr noturējusies un ka te strādā patrioti. Un pirmo reizi redzējām, sīpo lauku pirmo reizi stendi salikt stacijai izrādās, ka arī tur ar visādām bioloģiskām metodēm, kas ir tagad, tā, kā teikt, veselībai veselīgs un tā, jā, nē, diena nav zem vienomest. Šogad lauku dienām dots īpašs nosaukums – lauku ķēķa labumi. Par to, ka ķēķis šeit patiešām labs ar prasmīgām saimniecēm, varēja pārliecināties visi, vairāk nekā 100 apmeklētāji, kas baudīja īpašo ķēķa zirņu zupu. Šā graudi, tas tiek audzēti mūsu laukos un zirņi, kartupeļi arī. Parasti saimniece, man liekas, tāds graudus neliek zirņu zupā, jums tāda īpaša. Mums tāda īpaša recepte, jā. Bet ja atgriežamies pie laukiem un šķirņu salīdzināšanas, agronoms Andris Siliņš smējas, ka šķirnes ir kā meitenes, un viņš pieturēšoties pie klasiskām vērtībām. Iemeslu viņš skaidro minot piemēru par ābavu. Ābava ir kā tāda zemnieka meita, ja? Čakla un strādīga un neizvēlīga un necimpelīga, bet ja tu gribi kaut kādu tur ārzem princesi, tad tur jānes uz rokam, tur jāmiglo. Šodien iegūtās zināšanas un knifus dalībnieki tagad varēs likt lietā savās saimniecībās, bet kamēr pilsētnieki sūdzas par vasaras trūkumu, laukos vēsums un mitrums ļauj augiem kļūt lielākiem un spēcīgākiem. Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgstiņš, Talsu televīzija.